sanākas. Mums pienāca laiks vēl vienam vlogam. Šodien mēs pastāstīsim to, kā mēs atpūtāmies. Bijām divos Holandā un Anglijā. Un kā pēdējā dienas skolā būs. Tāpēc atzēst mūsu sports, kur mēs spēlējam brīvē laikā. Tur jau ir daži mūsu čalieši, kas atbraukuši, tie ir no Holandas. Tātad, nu, pa kamēr pagriežu uz otru pusi, tur ir mazā. Beach saucamies. Pianiņš, kurā mēs čulojamies. Tātad, nu jau ir gan trīs nedēļas, kā mēs esam bez oficiāliem treniņiem. Pirmo nedēļu mēs, pirmās piecas dienas mēs nospēlējām, vienkārši nočulējāmies, te patusējāmies, atpūtāmies, pasaļojāmies. Neko nopietni nedarījām. Un tad aizbraucām uz turnīru Holandē, kur spēlējām pret Holandas. Laikam būtu 20 labākā komanda Serbijas. Pirmās līgas trešo vietu. Un es neatceros Vācijas kaut komandu laikam. Un tad mēs tos... mēs visu spēles uzvarējām un Serbijam finālā. Pat trīs zaudējām. Tad bijām tādi mums pats priekšā. Tā bija ļoti laba spēle, bija žāda, mēs zaudējām. Turnīrs bija labi noorganizēts, bija tiesneši no Amerikas. Interesanti tiesēja, bet savādāk nekā pie mums. Nu, dāva daudz rupjāk spēlēt. Tad gāja kaulā visi. Nu, tā. Un... Treneris apmierināts. Jā, treneris bija apmierināts, tas bija viņš galvenais. He! Tā, es pa Anglijas pasakšu. Tad pa Anglijas. Čau visiem. Tam pēc Nīderlandes mēs braucām uz Angliju, tur bija CBA nometne. Mazajiem, kas nākoši, kad brauc uz šajiem, palīdzējām treneriem bišķi. Pavadījām treniņus, mēs bijām Coach Haralds un Coach Ernies. Tātad palīdzējām treneriem bišķi. Tā, neko. Atpūtāmies arī bišķi, tur redzējām Manchesteras stadionu. Bija baigi interesanti, kā tā. Neko, tagad, laikam iesam nočupīt, ne? Šitās te dienas mēs kopš esam no Anglijas mājās, katru dienu braucam uz futbolu, spēlējam basīt, sāļojamies šodien apmācies bišķi. Šodien tāds sūdīgs laiks pastāties. Bet vispār baigi forši. Tā. Tā, kas vēl ir tas, ka... Mēs vakar bijām ķīniešos un pagaidu, lai filmē mums abas. Ā, nu labi, viņš džebjos. Nu, mēs vakar bijām ķīniešos un... Tā ir tāda vieta, kur tu samaksā kaut kādus 10 eiro apmēram. Nu, kā kurā vietā. Un tad tu vari, tas tā kā bufete saucās, un tad tu vari ēst, cik tu daudz gribi. Un mēs jau, protams, tā kā ēdalīgi ļoti esam. Mēs kādas 2 stundas tur nočulojāmies. Beigās bija tā, ka... Mums ņēma nost to padarīšanu. Mums ņēma nost banāns laukas. Mēs bišķi pa daudz esam viņus jau sagrābušies. Tad vēl krūti bija tas, ka tur ienāca daži grievi. Grievis krunājas ir sasaistinājās un tā tālāk. Pēc kādas 20 minūtēm viņi jautāja, vai es tur strādāju. Es tur bišķi aizķēries jau bija. Tad tās ķīniešu vecenes, kas tur apkopo, bija baigi dusmīgas. Mums jau mēs tiešām izpildīt apmērām tur bija. Un tad galvenais apnobošais personāls nomainījās, kamēr mēs strādājām. Un mēs tur pavadījām kopā 2 stundas. Jā, un tur vēl tāds pamūģis bija. Nu? Es slēžos? Jā, davai. Un Haris ieskais dažos vēl pilnīšos tagad. Man nav te laika, ir daudz runāt, bet tā. Nu tā, viņš aizskrēja ņūriņā, viņš jau nolikās. Vilnīši dzēzim patīkams. Un tad jau... Nu... Pēc kādām 2-3 dienām atbrauks apakaļ visu pārējie. Ne, īstenībā rītdienu visu atbrauks, jo 10 dienu datumā jau sākās treniņi, un tad mums tikai atpūšanoši tad vairs nesanāks. Tad sāksies, jā, atkal būs jādarinājās. Bet nu, mēs visi esam jau novēlgojušies pēc tā. Tā kā... Gaņo līdz nākamajam vlogam, turās visi.